Re, viss ēters ir te! Saukrastu estrādē skan džeza ritmi. Tas ir festivāls Saukrastu džez, kas šogad norīda 24. reizi. Un tradicionāli tā ir vieta, kur dzirdēt Latvijas un ārvalstu profesionālos džezmeņus, kā arī jaunos talantus. Noteikti ir no Latvijas jābūt obligāti, jo vairāk, jo labāk. Un, protams, ir jāskatās stāru virzienā, bet nu, šeit ir jāņem vērā arī finansiālās iespējas un muzikālā daudzveidība. Sākot no trio maziem sastāviem un beidzot, nezinu, ar eksperimentālām lietām. Festivāla programmu atklāja jaunie bundzinieki. Tas bija Baltijas bundzinieku līgas fināls, kurā par galveno balvu 1000 eiro sacentās 6 jaunie sitaminstrumentālisti. Šie jaunieši ir Latvijas, Igaunijas, Lietuvas atlase, labākie līdz 25 gadu vecumam. Jo ir tās viedokļi 25 gados, ja tev būtu jābūt varošam māksliniekam. Viņi mācās pie vieniem no labākajiem katras valsts pedagogiem, jo parasti tas ir kopdarba rezultāts. Jaunos talantus uz skatuves nomainīja Latvijā labi pazīstama mūziķu apvienība Laura Amantova kvartets un Rūta Dūduma Ķirse. Šajā programmā izskanēja dziesmas no grupas jaunākā albuma Katram sava tautas dziesma ar latviešiem labi zināmām melodijām džeza apdarē. Piemēram, man skolas gada mīļākā tautas dziesma droši vien bija Silti jauka istabiņa. Un viņas mums skan pavisam tā. Ne tā, ka mēs skolas laikā dziedājam visu. Bet tās melodijas, tas ir visam pamats. Ja noņemt varbūt visu nospēlēt melodiju, lai ir apakšā tas sirsnīgais, tas, kas latviešu tautas dziesmām trāvo cauri. Festivāla atklāšanas vakara ārvalstu viesi Saukrastu skatu piepildīja ar latino ritmiem Ādama Venta grupas un suģestējošās balss īpašnieces Lauras Kubī izpildījumā. Ādama Venta mūzika ir portugāļu, spāņu, argentīniešu saknes, bet vispār tas ir savienojums no daudzām muzikālām ietekmēm. Viņš uzaicināja mani to atskaņot un uzrakstīt tekstus, tie lieliski saskanēja ar mūziku. Tā radās projekts un lūk, mēs esam šeit Latvijā. Ierasts, ka Saukrastu džeza festivāls norit nedēļas garumā. Šogad tas notiek 3 dienas. Tomēr rīkotāji ir pārliecināti, ka apmeklētāju skaits paliks ierastais – aptuveni 7000 cilvēku. Ļoti labs veids, ka baudīt laiku ārā un tajā pašā laikā baudīt mūziku. Satikt cilvēkus ļoti brīvā gaisotnē, nu tā. Jo vecāks paliek, jo tu atgriezies pie patiesām vērtībām. Blūza laika pagāja, roka laika pagāja, džeza laiks pienāca. Atgriežamies pie klasikas. Tāpat koncerti notiek Saukrastu centrā, Zvejniekciemā un Pabažos. Bez Latvijas mūziķiem šogad festivālā piedalās mākslinieki no Slovenijas, Šveices un ASV. Savukārt noslēguma koncertā sestdienu skatuves kāps 41 mūziķis. Un tas būs spāņu saksofonista Kiko Beringera kvartets ar Vidzemes kamerorķestri Andra Veismaņa vadībā. Jānis Lācis, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.